Re, viss ēters ir te. Ceturtā reize un 4 mēneši. Un arī viņi kopā iznāk 4, no jo tā skaita, bet patiesībā jau vairāk droši vien. Mīkliņi tādi iznāk, bet Mīklis Akmenējums. Ceturto reizi bērni iemīļotā varoņa Tuta kopā ar saviem draugiem, Lapsu, Feneko Apsīti, kopā ar Tutu 4. Ja? Dodas Latvijas koncertos pa Latviju, kas notiks turpmākos 4 mēnešus. Jā, patiesi jūnijā, jūlijā, augustā un arī septembrī. Tie notiks 6 Latvijas pilsētās, pulcēt arī varenu mūziķu ansambli. Pirmais koncerts jau rīta, pat netālu Ķekavā, un šorīt pie mums Tuta, ir... Tuta, Feneks un arī dzen Laura Polens. Jā. Labrīt. Labrīt. Viens īsts cilvēks pa vidu diviem tēliem. Bet Tuta, nezinu, ne sev, ne draugiem miera nav jā. Vasarā. Atpūt nedod. Uzņēmums liek strādāt. Uzņēmums un kaut kāda sūtība savā ziņā un vēlme priecēt bērnus, dot viņiem iespēju satikties, baudīt kultūru. Un man šķiet, mums ir tik brīnišķīgi mūziķi, ka viņi var tiešām baudīt ļoti kvalitatīvu mūziku un piedzīvot skaistu kultūras pasākumu. Tas gan īstenībā tā tikšanās, kad jums ir pēdējo reizi vispār bijusi tāda klātienē ar bērniem, tas posms. Nē, mums nemaz nebija tik traki. Mēs Covid laikā atradām veidu, kā varētu rīkot koncerts. Jā. Mums vienkārši bija tas šaha princips, kā bija izkārtot tie bērni, nedrīkstēt celties kājās, kas, protams, mazulīšiem ir ļoti grūti. Gribas skriet tuvāk skatu vai gribas visus apčamdīt, apmīļot, bet pirmam kārtam tas nav arī tik vienkārši to darīt, bet otram kārtam tas nebija droši, ka mēs visi mačkājamies kopā. Bet, nu, tagad, nu, varbūt ne pavisam visiem kopā, pavisam rīvējoties, bet var skriet, celties kājās? Es teiktu, ka nevajadzētu būt pārgalvīgiem. Vecākiem tomēr vajag pieskatītos mazulīšus, bet tajā mirklī, kad es vai Laura vai kāds no mūsu zvēriem aicina piecelties kājās un dejot pie savas vietiņas, to droši darat, droši bērniņi dejojiet līdzi. Mums ļoti patīk, ka bērni dzied un dejo, un tam mums uzreiz līksmāk. Galvenais nosacījums, laikam, tādos koncertos nemēģināt doties uz skatuves un mēģināt ar mūzikas instrumentiem operēt mūziķu vietā. Jā, un ir ļoti svarīgi varbūt arī tā kā nedaudz sakot līdz, kas notiek koncertā. Ir kāda mierīgā dziesma, nevajag skaļi kliekt un skraidīt pa priekšu, jo tad vienkārši mūziķiem ir diezgan sarežģīti izpildīt to, ko viņi vēlās nodot skatītājiem. Laura, tieši par dziesmām, par muzikālo dimensiju, jums tā liela atbildība arī sanāk. Kas ir tas nu, īpašā bērnu dziesmu maģija, kas skābumiņš, saldumiņš, pipariņš, cukuriņš, kas piesaista un drusku iepiet. Saldumiņš un drusku arī pipariņš, drusku kaut vienkāršs. Dziesmas, kurās tomēr ir kaut kas vienmēr tāds, kas man paši arī liekas interesants vai kaut kāds āķīts. Bet kaut kāda atgriezeniskā saite ir bijusi, varbūt tos impulsus jūs saņemat tādus un tad fokus grupas, tā, moderni sakot, ja, ar bērniem, nu, kas patiktu. Tas varbūt tā uzklaus un pēc tam attīsta ideja tālāk, kā top tās dziesmas. Tās dziesmiņas vispār sākām mēs radīt tā, ka es saņemu dzejoļus un es uzrakstu dziesmiņu. Un mēs ar lielu pārsteigumu secinājām, ka bērniem ļoti patīk šīs dziesmas. Un tiešām, ka ļoti. Jā, ļoti, un ka tad, tā kā, tad tā vienkārši tā doma bija tālāk, ka turpinām radīt dziesmas. Un Tuta viņas arī ļoti brīnišķīgi prezentē un raidījumā arī viņas forši ļoti izskan. Nu, ko rīt koncerts, tā kā minējām Ķekavā, pēc tam arī Liepāja, Cēsis, Rēzekne, Rīga un Jelgava ir plānā. Kāds būs noskaņojums koncertā? Es ļoti ceru, ka būs labs laiks rītdien un ka mēs visi varēsim tiešām baudīt to burvīgo Tutas koncertu un burvīgu atmosfēru un priecāties par to, ka mēs varam būt kopā, līdzās viens otram un kopā padziedāt. Jā, tie, starp citu, tieši tā arī saucas, ja? Burvīgie Tutas koncerti. Jā. Gan apzīmējums, gan arī nosaukums konkrētai. Bet tas ir šik skaists vārds – burvīgais Tutas koncerts. Ko, es saprotu, ka Feneks nedaudz jau iesvīdis jau tur gaidot hey, savu uzstāšanās iespēju. Ļausim izpausties jums arī muzikāli. Kas skanēs, ko dzirdēsim? Skanēs dziesmiņa, kas, ko varētu būt, ka vecāki bieži gribētu uzlikt sastrēgumā sēžot, kad bērns aizmugurē sēž, uzliek mūziku par sastrēgumu. Aha, labi. Yes. Gara auto karavāna, tauras skaļas dziesma rāma. Pašā priekšā vienā mierā, mašīnā ir caurums riepā. Dūms maka kopā, jaucas ņemas pīpināt no džips. Dzindzina un garām traucas divritenis, ļoti fiks. Kaut kur sastrēgumā jūrā
Iestidzis mans autobus, redzu tālumā viņš būrā, liels un zils un diezgan klus. Tum, tum, tarādum, tam, tarādādādā. Taksometram ripā jāmet, nav vairs laika ilgāt gaidīt. Pasažieris tālāk jāved, visu viņam vajag paspēt. Vakarā pret saules rietu, katrs atrod savu vietu. Pagalmos un garāžās visi auto sagāžas. Kaut kur sastrēgumā jūrā, jāstīdzis mans autobus. Redzu tālumā viņš būrā, liels un zils un diezgan klusu izgādā. Kaut kur sastrēgumā jūrā, iesicis mans autobus. Redzu tālumā viņš būrā, liels un zils un diezgan klusu. Ļoti labi! Paldies! Paldies! Jūs esat tikuši, spītājot sastrēgumu. Lai gan ne, uz Rītlanarām izdevīgi braukt. Sastrēgumu jūrās pat nevajag plonķēties. Jā, jā. Šeien atbraukt ir labi. Apakaļ drusiņ vēl. Tad būs drusiņ caur jūru, droši jāteikt. Paldies, ka bijāt un lai tiešām jauka koncertu sērija. Paldies. 4 mēnešu garumā. Paldies, gaidīsim jūs arī!